Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt valsts lielākajā daļā spoža saule spīd, bet valsts rietumos gan mākoņu ir vairāk un arī Kurzemes vidienē pat laban līst. Bet tur aizvadīta siltāka nakts un arī rīts ir siltāks. Šobrīd tur gaisa temperatūra plus 12, plus 13 grādi, valsts vidienē no plus 9 līdz plus 13. Nedaudz vēsāks un spirgtāks rīts ir Latgalē, kur gaisa temperatūra šobrīd plus 5, plus 8. Savukārt Vidzemē gaisa temperatūras vārstās no plus 9 līdz plus 11 grādiem. Diena saulēnāka saglabāsies valsts austrumos, bet Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā mākoņu daudzums palielināsies un dienas gaitā ir gaidāmi nokrišņi, tātad šobrīd jau Kurzemes vidienē līst, bet dienā ir gaidāms lietus arī valsts centrālajā daļā pēcpusdienā un vakarpusē arī Vidzemē. Tā kā saulēnāks laiks saglabāsies Latgalē, tur arī gaisa temperatūra būs augstāka, plus 20, plus 22 grādi, bet Kurzemes piekrastē visas dienas laikā saglabāsies pārsvarā apmācies laiks un ir gaidāms arī lietus. Līdz ar to tur plus 14, plus 15 valsts vidienē, plus 18, plus 19 grādi un valdošais būs mērens rietumu puses vējš. Par laikapstākļiem Rīgā tad šobrīd spīd saule, gaisa temperatūra plus 10 grādi. Dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule un gaisa temperatūra sasniegs plus 18, plus 19 grādus, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies Rīgā un arī Rīgā pēcpusdienā un vakarpusē ir gaidāms liedus un tad arī gaisa temperatūra būs zemāka vakarā plus 12 plus 13. Valdošais būs mērens dienvidu vējš. Par laikapstākļiem kādi gaidāmi turpmākajās dienās, tad jāteic, ja šī diena vēl valsts lielākajā daļā tomēr būs saulēna un silta, tad ceturtdien un piektdien un arī gaidāmajās brīvdienās ir gaidāms pārsvarā apmācies laiks, daudz vietu līst, tāpat vietām iespējams arī pērko negaist. Un, diemžēl, arī dienas kļūs krietni vien vēsākas, bet naktīs salnas gan nav gaidāmas. Naktī uz ceturtdienu plus 8, plus 12, dienā no plus 12 līdz plus 18 grādiem. Naktī uz piekdienu gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 10 grādiem, dienā plus 11, plus 15 grādi. Bet gan ceturtdien, gan arī piekdien valdošais būs brāzmains, rietumu puses vējš un vēja brāzmas vietām sasniegs 10. 15 metrus sekundē.